Valsts svētkos maijā Latvijas valsts prezidents piešķīra 3 zvaigžņu ordeni 67 dažādu profesiju pārstāvjiem un tostarp Ventspils pilsētas arhitektai Daigai Dzedonei. Nu, ja teiksim, es neesmu nedēļu bijusi Ventspilī, nu, teiksim, kaut kur aizbraukusi, ja? Vai dažkārt arī kaut kādā svētku laikā vai kā, ja es atgriežos svētdienas vakarā un esmu šeit bijis nedēļas nogali, vai to nedēļu, tad pirmais darbs vienalga, cikos es iebraukt, kaut vai 3 naktī, pirmais, ko es izdarīšu, es apbraucu apkārt, paskatos, kas jauns, kā, kas noticis, kur kas pamainījies, un tikai tad dodos mājās. 3 zvaigžņu ordeņu virsniece Daiga Dzedone Rīgu pret Ventspili samainīja 1999. gadā. Pilsētāja bija ļoti nepieciešama drosmīga arhitekte, kas visus inovatīvos projektus spētu prezentēt starptautiskās izstādēs un konkursos, kas redzētu Ventspili par vietu, kur var uzbūvēt koncertzāli, zinātnes centru un unikāls bibliotekas. Tu esi pilnīgi gatavs jebkurai lietai, kas parādīsies, kad viņa tiks noliekt. Un pēc tam tas process ir pilnīgi pretējs. Pēc tam visi lepojās, un mēs visi lepojamies ar to, ja, ka tas tā ir izdevies. Ja. Daiga Dzedone ir dzimusi Liepājā, un Ventspilī nonāca diezgan nejauši. Vienkārts mammas padomas licis Rīgas uzņēmējai ar sirdslietu interjeri pamēģināt būt par pilsētas arhitekti. Tev ir jābūt pietiekoši stipram, gan profesionāli, gan morāli, absolūti atbildīgam par katru savu vārdu, par katru savu darbu. Nav svarīgi, varbūt viņš arī ir nepareizs, bet tas ir tavs un tev ir jāprot pierādīt, ja jau tu tā teici vai ja tu tā darīji, tad tam tā ir jābūt. Daiga Ventspilī sevi pieteica ar starptautiskā konkursa Ventspils lineārās spēles ideju. Tas bija 1999. gads. Toreiz arhitekte kopā ar pilsētas vadību ticēja, ka Ventspils promenādi var atvērt visā garumā. Un nolietotās ostmals vietā šī būs vieta, kur notiks visi svarīgie pilsētas svētki. Līdz ar brīdi, kad pasniegta balva, atvērts arī promenādes jaunākais posms. Pēc 20 gadu darba šodien stāvam vietā, kuras ideja toreiz bija vien uz papīra. Es te biju aizvakar aizgājis līdz promenādē un atsēdos uz soliņu pēc darba. Un man garām brauc ar velospēdiem. Nu, es teiktu, jauni vīrieši, jaunieši noteikti nebija. Un viņi tā piestāja. Un tagad tas viens saka, jā, nu tagad es te jūtos tieši kā Amsterdamā. Vēlāk Ventspils ir startējis Eiropas mēro konkursā Europan, kuram kā projektējumā un unikālā pilsētas daļa tika izvēlēts Ostgals. Un tā ir tikai viena no pilsētas starptautiski novērtētām kvalitātēm. Tas ir ārkārtīgi grūti šos arhitektus labos, ja, piesaistīt darbam konkrēti Ventspilī. Ir ļoti daudz iemeslu, kāpēc nē. Ir arī iemesli, jā, bet acīm redzot, šie nē kaut kur nospēlē diezgan stipri, un tad ir jāmāk atrast tos vārdus, to, nu, to saiti, jā, un es priecājos par katru, kur šeit parādās Ventspili, es ļoti cenšos, lai būtu vēl un vēl. Man ir jāpiedāvā Ventspili, lūdzu nāciet, dariet, šeit ir ļoti labi, jūs tiksiet novērtēti, un jūs esat novērtēti, jā. Un tas ir, tātad man vispirms ir jādabū šie profesionāļi šeit, ja? Un tad tas burkāns man ir jātur rokās. Daiga Dzedone nav iedomājama arī bez sava talanta pulcēt kolēģus arhitektu ziemas ballē ar nosaukumu Baltā dūna. Tā ir, nu, biznesa stratēģija, kādā veidā piesaistīt, nu, investors, ja? No šī gadījumā ideja investors. Mhm. Un kā redzat, tas pasākums ir nostrādājis. Daiga Dzedone saņēmusi Ventspils pilsētas domes balvu, Ventspils pilsētas domes lielo balvu. Pilsētas balva ir ļoti atzinīga, ļoti, tā ir lokāla un tā ir jānopelna. Jānopelna, jā, konkrētai pilsētai, konkrētai vietai. Viena no arhitekts lielākajām uzvarām ir koncertzāles Latviju būvniecība, kas tika realizēta pa posmiem, izveidojot vispirms laukumu, tad strūklaku un visbeidzot pašu koncertzāli. Nu, tas bija tātad no 2005. gada, kad mēs sākām šo te plenēru.
un tad solīt pa solītim, solīt pa solītim, solīt pa solītim. Ventspilniekiem jau nepatīk nekas, kas ir jauns. Bet kādu laiku tagad ir lielāko prieku un lepnumu visiem jāvārdu. Jā, protams, nu, tas ir, jā, un tad tas jau ir kā savs. Līdz ar to tas arī tāds diezgan liels darbs pārliecināt, ka kāpēc tas tā vajadzīgs un tā. Un, jā, man ir datorā vēl tagad ir sagatavotā vēstule, kur N reizes ir tik atbildēt, kāpēc lielajā laukumā ir pauguri. Nu, tā lēnām, lēnām, un tad jau, protams, ka pēkšņi viss šīs vēstules un apklus pēc tam, kad parādījās arī koncertzāles apjoms, par kuru mēs stāstījām, ka tas būs. Nu, un tagad, protams, vairs nevienam nav nekāds jautājums, ja, pie kam, nu... Jums jābūt ļoti stiprētāji projekta procesā, kad jūs redzat to rezultātu, bet cik rādz tikai celtniecība. Jā, nu, protams, jā, un... Tur ir arī tas moments, ka tu jau vienā mirklī var salūst un vajag beigās, priekš kam es te ņemos. Daudzi no pēdējos gados Ventspilī realizētajiem projektiem ir saņēmuši starptautiskas balvas uz Ventspili brauc vērtēt un iedvesmoties gan no apstādījumiem, gan no arhitektūras. Tā nejauša darba intervija pārvērtās par mīlestību 20 gadu garumā. Jā, protams, tas nav viegli, bet tas ir jādara. Tāpēc, ka vienkārši, nu, es vienkārši mīlu šo pilsētu. Jūs to varētu pateikt jau pēc pirmā gada Ventspilī, tam bija jāpēc vismaz 10. Nē, pēc pirmā es ļoti melošu, ja es to pateikšu. Vārds mīlu vispār ir ļoti spēcīgs, ja, un lai viņi pateiktu, tas, nu, tas nav tik vienkārši. Pēc pirmā gada, pirmais gads man bija starts uz priekšu, turpini, tu vari. Es nebiju pārliecināta, ka es šo darbu varēšu veikt kvalitatīvi, bet, nu, kā kvalitatīvi, nu, pietiekoši zinoši un pietiekoši varoši, jo tas man bija svešs. Bet pilnīgi godīgi es tam esmu piegājusi un arī šodien pieeju it kā, nu, it kā tā būtu man privāta lieta. Un ja, ja šo domāšanu maina, tad mainās arī attieksme. Un tad ir pilnīgi vienalga. Gan jau kāds uzprojekties, un tad ir šīs pilnīgi absurdās cenu aptāvis, ja, kur izlien ārā lētākais. Un nu, tad ir rezultāts. Bet ir jādabū tas, kā to noturēt, ja, kā savākt šīs lietas, kā pierādīt, kā sarunāt. Ir šausmīgi svarīgi šie kontakti kolēģi vidū, ja ir svarīgas šīs te vizītes un šīs te ekskursijas un nu viss bez tā vispār, bez tā nav iedomājums. Nu tā ir sanācis. Nu tas nav mans privātais bizness, es viņu biju spiest pārtraukt, bet es tā jūtos. Kas vēl te būtu tā kā, nu, ķirsītas torstē? Cilvēku uz ielām vakaros. Bet īstenībā viņi sāk atgriezties pateicoties lielajam laukumam. Taisnē. Ja, tas ir ļoti jūtams un tas ļoti priecē un sildi sirdi.